Līdz tekus tam, kā Ņeuzļins faktiski cenšas nogalināt Volkovu un iznīcināt Navaļnaja komandu, viņi ar Bļinovu veic kaut kādas atsevišķas diversijas pret citiem oligarhiem. Viņi mēģina panākt Spānijas pilsonības atņemšanu Gusinskim, publicēt kaut kādu kompromātu par Avenu un Frīdmanu, atņemt viņiem kaut kādas daļas. Sarakstes fragmentos, ko de facto ieguva no Navaļnaja līdzgaitniekiem, ir redzams, kuri Latvijas mediju un sabiedriski politiskās skatuves spēlētāji tika iesaistīti šajās oligarhu cīņās. Pagājušā gada augustā Bļinovs atsūta visticamāk Ņeuzļinam saiti ar rakstu par Rīgas Viļņu galvenā redaktora izteikumiem un sola vakarā paskaidrot vairāk, jo tagad esot ciemos pie īpašnieka – Pētera Šmidres. Visa Latvijas dzeltenā prese – Lielās Bļinovs. No sarakstes noprotams, ka Bļinovs mēģina pārliecināt Ņeuzļinu iesaistīties Pētera Šmidres nekustamo īpašumu biznesā Spānijā, kur viņam nodibināts holdings Suita Prest. 23. Gada augusta vidū Bļinovs paziņo Ņeuzļinam, ka viņam drīzumā gaidām attālināta tikšanās ar Šmidres sievu, kurai pieder visa dzeltenā prese Latvijā. Ar to acīmredzami domāt izdarniecības Rīgas Viļņi valdes priekšsēdētāja Aija Šmidre. Abi vienojas, ka vēlesot par agru viņai atklāt, ka Ņeuzļins ir galvenais interesants par Gusju un Avenu. Acīmredzami ir domāti kadreizējais Krievijas mediju magnāts Vladimirs Gusinskis, kurš beigot no Putina valsti pameta pirms vairāk nekā 20 gadiem, un Latvijas pilsonību ieguvušais, bet vēlāk starptautiskajām sankcijām pakļautais miljardieris Piotrs Savens, kurš pēdējā laikā mīt Latvijā. 23. Gada septembra sākumā Ņeuzļins vaicā, vai viņiem esot, kas izvirto rakstu Spānijā vai Latvijā, tā, lai mēs nebūtu redzami, bet lai tas tiktu pamanīts. Par Gusju, Fib un Deripasku. Oļegs Deripaska ir kārtējis sankcijām pakļautais Krievijas oligarhs miljardieris. Nedēļu vēlāk Bļinovs vēsta, ka Latvija arī grib pieslēgties G darbības žurnālistiskās izmeklēšanas procesam, pirmdien ir gatavi iedot korespondentu kontaktam. Veselīga konkurence priecājas Bļinovs, bet Ņeuzļins to atzinīgi novērtē ar rīkšķīti. Nedēļu vēlāk Bļinovs pārsūta Ņeuzļinam savu signālu sarakstu Redvīnu Rakicki. Tā sauc izdevniecības Rīgas Viļņi struktūrā ietilpstošā portāla Jauns LV ziņu nodaļas vadītāju. Redzams, ka pirmais Rakickim uzraksta Bļinovs, kurš stādās priekšā kā Anatolijas, kas traucē saistībā ar rakstu. Un abi sarunās sazvanīties. Tas, kurš raksta, ir korespondents no Latvijas, paskaidro Ņeuzļinam Bļinovs. Var redzēt, kā abi sazvanās, bet vēlāk žurnālists cola, ka centīsimies uzrakstīt arī par Deripasku un ka pacentīsies atrast pareizo pieeju. Svētdienā Bļinovs acīm redzami prasa un arī saņem no Ņeuzļina naudu par saviem tēriņiem. Starp tiem ir arī nākamajā dienā ieplānotais raksts Latvijā. Raksts nemaksājām. Labas gribas žests no Šmidres sievas. Korespondentam raksts divās valodās – 1500. Raksta savam priekšniekam Bļinovs. De facto sazvanīts, Rakickis apstiprināja, ka saraksta esot autentiska. Viņš gan nezinot, kā sarunas biedrs Anatolijs bija dabūjis viņa telefonu numuru, bet redakcijā pirms tam esot atnācis anonīms e-pasts, kas tad arī izmantots publikācijā. Pirmdienas 25. septembra rītā Bļinovs atsūta Ņeuzļinam saites uz rakstiem Jauns LV latviešu un krievu versijās ar komentāru Pamats ielikts. Publikācijām seko abu sarakste, kurā viņi apspriež to saturu, pieļautās smieklīgās drukas kļūdas, kas tekstu padara nenopietnu, un novērtē tās kā juceklīgas. Seko arī Latvijas reportieru atvainošanās un solījumi tekstu labot. Pārāk kritiska Ņeuzļina puse gan nav. Tagad redzu, ka tas ir mūsu teksts, tikai slikta kļūda pirmajā teikumā. Arī vēlāk novembrī Bļinovs piedāvā pieslēgt Šmidres grupu kampaņai pret Avenu un Baržomī. Par to sīkāk pēc brīža. Pēteris Šmidres sazvanīts apgalvoja, ka tādu Bļinovu neatceras, bet ar Ņeuzļinu viņam nekāda darīšana neesot bijis. Nē, nu, kas ir Ņeuzļins, es protams, zinu, bet ne kaut kādā sakarā, teiksim, ar mani jāsarsīt. Nu, tāpat kā Hardarkovski un Žiļinovski aptuveri, tā es zinu. Kad de facto Šmidram īsumā pastāsta par to, kādā kontekstā sarakstēja pieminēta Šmidres grupa, uzņēmējs sadusmojas. Jūs izlasījāt kaut ko no kaut kādas zeltenas preses un tagad mēģināt kaut ko lipināt kopā. Nav tā? Nu, nē. Mums nē, tā kā... es domāju, ka jā. Vai jums viss nevajadzētu aiziet ar visu šitu tēmu? Vai taisiet bez mums sūdu informācijas? Uzredzēs mums. Jūs drīkst citēt jāšrādā tajā veidā? Savukārt Pētera Šmidres sīva, izdevniecības Rīgas Viļņi valdes priekšsēdētāja Aija Šmidre, rakstiskās atbildēs de facto apgalvoja, ka Bļinovu nepazīst un nekad ar viņu neesot tikusies. Šo divuma nezināmo personu savstarpējā sarakste satur nepatiesu informāciju. Par Bļinovu apgalvojumiem Ņeuzļinam saka Šmidre. Izdevēja gan atzīst, ka caur savīsīgiem pasākumiem viņai esot pazīstams Latvijas uzņēmējs un bijušais policists Dmitrijs Čeļebijs,
kurš, kā zināms, de facto ir Blinova līdzgaitnieks. Viņš tika anonīmi pieminēts arī FBK filmā. Čeļabijs arī esot bijis tas, kurš Šmidrei piedāvājas anonīmu informācijas avotu, kas varot sniegt sabiedrību interesējošu informāciju. Šo anonīmu avotu nodevu redakcijai, lai sazinās un veic sākotnējo izpēti, kas ir normāla mediju ikdienas darbība. Cik zinu, žurnālists sazinājās un sagatavoja rakstu par to informāciju, kas bija pārbaudāma. Savukārt, ja Blinovs no Ņevzļina par šo ir paņēmis naudu, varu teikt tikai apsveicu. Savukārt, jau pieminēto kampaņu pret tavenu un minerālu ūdeni Baržomī Ņevzļins sarakstē ar Blinovu ieskacēju 23. Gada septembrī. Mums plānos taču arī duelis par latviešu valodas zināšanām, lai avenam atņemtu pilsonību, raksta Ņevzļins. Vēlāk Ņevzļins visticamāk pārsūta no kāda saņemta ziņas par to, ka Lietuvas kompānijas IDS Baržomī akcionāri Mihails Fridmans un Avens pārkāpjot sankcijas par minerālu ūdens kontrolu pirkumiem, par virsrakstiem, ka Baržomī sponsorēja karu, kā arī ideju. Piedāvājumu iemest šo medijos, plus pievienot Baržomī tēmu valodas duelī ar Avenu. Novembra vidū Ņevzļins informē Blinovu, ka Latvijas puiši lūguši pārsūtīt ziņu, kurā pirmo reizi parādās Baržomī kampaņas dalībnieku vārdi. Tajā minēts, ka Lietuvas un Latvijas prokuratūrās nogādāti iesniegumi par sankciju režīmu pārkāpšanu no IDS Baržomī Europe puses. Lietuvā iesniegums nāca no žurnālista Leonīda Jakobsona, bet Latvijā no Krievu emigrantu atbalsta asociācijas ARM valdes priekšsēdētāja Dmitrija Savina. Gan portāla Kompromat.lv īpašnieka Jakobsona, gan Latvijas pilsonību nu pat ieguvušā Savina sociālajos tīklos atrodami apliecinājumi, ka šādi iesniegumi patiešām bijuši. Kopā Savina Facebook atrodami 4 video no pagājušā gada rudens ar uzrunām Avenam, gan ir izaicinājumi uz latviešu valodas dueli, gan arī atājumiem par Baržomī. Nu izskatās, ka šī Savina pilsoniskā iniciatīva tika koordinēta ar Ņevzļinu vai kādu viņa darbinieku, kurš informāciju miljardieriem nodeva tālāk. Viens Blinovam sūtīts Ņevzļina ziņojums izskatās pēc darba atskaites, kurā kāds pirmajā personā stāsta, ka 4 video rullīšos, divos latviski, divos krieviski, izsauc Savinu uz publisko diskusiju latviešu valodā un ka video ir pievērsuši dažu Latvijas politiķu labvēlīgu uzmanību. Tas ļoti precīzi sakrīt ar saturu, kas redzams Savina soctīklos. Vēl ticamāku versiju, ka Ņevzļins bija iepriekš informēts par Savina aktivitātēm, padara fakts, ka Savina un Jakobsona dibinātā biedrība Bonum Publicum pagājušajā gadā saņēma 22 000 eiro ziedojumi no Lietuvā reģistrētā Cooperation for Democracy fonda. Informācija tā mājaslapā liecina, ka 1,7 miljonus eiro pērn apgrozījušā fonda dibinātājs ir Ņevzļins. Savins, kurš 15. Gadā Latvijā ieradās kā politiski vajāts bēglis, vēlāk iemācījās latviešu valodu un nu pat naturalizējās, apgalvo, ka pret Avenu vēršas tikai tāpēc, ka uzskata viņu par piektās kolonas pārstāvi un kategoriski noraida komunikāciju ar Ņevzļinu. Par viņa fonda ziedojumu Savins neesot zinājis. Apskatīt saraksti, kurā pieminēts, viņš atsakās. No vienas puses FSB, lobby stāvina FBK, no otras puses, piemēram, Savins. Man viss skaidrs. Es redzu, ka ir FSB provokācija, es redzu, ka ir Avina lobisti, es redzu, ka tā ir spēcoperācija FSB. Par Nevazinu kungam es nezinu arī, bet gaidam atbildes no prokuratūras, no tiesas. Kad būs atbildes? Būs diskusijas priekšmet. Šobrīd vispār priekšmetu nav, ja? Bet es redzu un man ļoti patīk, ka Avina kungam, sveiki, priviet, Piotrs, ka Avina kungam ļoti nepatīk mūsu darbs. Leonīds Jakobsons uz de facto jautājumiem gan par Ņevzļina fonda ziedojumu, gan par Bonum Publicum darbību sakritību ar Ņevzļina izpaustajiem plāniem neatbildēja, norādot uz aizņemtību ģimenes apstākļu dēļ. Gan Jakobsons, gan Savins uzreiz pēc FBK filmas par Ņevzļina iznākšanas Facebook pasteidzās to nodavēt par Krievijas spēcdienestu un vai Avena pasūtītu provokāciju. Savukārt vēl pēc dažām dienām Savins izplatīja treileri dokumentālajai filmai par Avenu ar nosaukumu Hibrīdpilsonis. Kurā būs redzami arī drona filmēti skati no Klauģu mūžas. Avenam caur vairāku uzņēmumu ķēdi piedarošā īpašuma Madonas novadā. Ņevzļina dibinātais Lietuvas fonds uz de facto e-pastu ar jautājumiem par Ņevzļina iespējamo komunikāciju ar Jakobsonu un Savinu, kā arī par fonda ziedojumu abu biedrībai, neko neatbildēja. Avens, kurš intervijas Latvijas mēdījiem joprojām nesniec, vēl pirms filmas iznākšanas esot zinājis, ka pret viņu vēršas Ņevzļins, noskaidroja de facto. Tas Avena pārstāvim Igoram Basam kļuvis zināms no sarakstes dalībnieka Anatolija Blinova. Konkrētais cilvēks zvanīja un satikās ar mani Latvijā šā gada jūnijā, norādot, ka viņa rīcībā esot informācija ne tikai par Ņevzļina plāniem attiecībā pret Volkovu, bet arī ilgstoši veiktajām aktivitātēm, kas varētu būt vērstas pret Avenu. Piedāvājumu nopirkt šāda veida informāciju es kategoriski noraidīju un izbeidzu jebkādu kontaktu ar šo cilvēku. Tikmēr jautājums par Avena pilsonības izvērtēšanu joprojām nav līdz galam atrisināts. Ar to joprojām nodarbojas valsts drošības iestādes, de facto apstiprināja iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis.